Rosība gluži kā bišu stropā. Tā var raksturot zemesardzes 3. Latgales brigādes 36. Kaujas atbalsta bataljona, karavīru un zemesargu darbošanos sporta zālē Lūznavā, kur to pierakumus veces. Katram šeit dots savus uzdevums ar kopīgu mērķi – rūpēties par Ukrainas karavīriem un iedzīvotājiem skarbajos kara apstākļos. Lai viņi varētu sasildīties, uzsildiet ēdienu, kā arī iedzīvotājiem, kuriem nav elektrības, lai viņi varētu pagatavot maltīti, uzsildīt ēdienu. Viena svece dod siltumu un gaismu diezgan ilgā laika periodā. Viņu var nosaukt par universālo sveci, jo tieši izdzīvošanas apstākļos diezgan stiprā vēja viņu nevar nopūst. Un arī laika apstākļa pieņemsim, ja ir lietus, tas arī viņai netraucē. Noteikti šo kartona grīšana, sagarinošana tieši pa attīcīgiem centimetriem, lai tad varētu īvītot metāla bunžiņā, tad otra grupeņa jau salūka šo kartonu, šo materiālu, īvītoja īkšā, īvītoja degli, un tad jau toloko tur grupeņa, kur tad noteikti šo parafina kausiešana, un jau tad arī šo izkausāto parafina jau salīšana tieši jau izveidotajā šajā svecē. Ideja visiem kopā veidot ierakumu sveces radās zemesardzes 3. Latgales brigādes kapelānam Rinaldam Brokam. Baznīcas dzīvē februāris īsokas tieši ar gaismas īdegšanu. Te ir sveču dīna, un līdz ar to šis mienesis arī mūs aicināja vairot gaismu. Un te ideja dzima jau arī tāja draudzes dzīvē, kur es kolpoju, pīdovoju gan 36. Bataļuna komandīrim, un labprot šī ideja aizgoja. Un šobrīd arī mēs varam redzēt šos idejas jau eistinošanos tādā konkrētā darbībā, reicējumā. Dažādos labdarības pasākumos un atbalsta akcijās karavīri un zemesargi iesaistās regulāri. Palīdzīgu roku viņiem sniedz arī ģimenes, draugi un civilā darba kolēgi. Arī ierakumu sveču izveidē, parafīnu, sveču galus, kartonu un buņģas sagādāja visi kopā. Iesaistē arī savu ģimeni, rodus, draugus, tuvinīkus, lai tad piesīspies vairāk sarūpētu šos materiālus. Pārunājām to situāciju, kas ir izveidojusies Ukrainā par to, ka tur ir karš. To, ka tajā visā situācijā ļoti cieši cilvēki. Ziedojām mēs higienas piedarumus, pārtiku, dzīvniekiem ēdienu, medikamenti. To visu mēs sagatavojam un iepakojam tādās lielās kastēs, kur bērni uzzīmē vēlāk sirdis un izkrāsoja gan ar Latvijas valsts krāsas karogiem un Ukrainas. Gluži tāpat kā sveces uzdevums ir nest gaismu, radīt siltumu un mieru, arī katrs no mums ar kaut vai pavisam nelielu labo darbu var palīdzēt citam, gan Ukrainas karā cietušajiem, uzsver uzrunātie pasākuma dalībnieki. Bataljons ir ziedojis generatorus, pārtiku, zeķes, higienas preces, medikamentus. Kā saka, to mēs visu varam, protam un daram. Es lepojos ar to, kas esmu zemesargs. Zemesardze sniedz un iedod zināšanas ne tikai militārajā jomā, militārās pamatiemaņās, bet arī dot lielu ieguldījumu zināšanas un prasmes situācijās, pieņemsim kā ārkārtas situācijā, kad tu zini, kā būs jārīkojas un kā tu vari aizsargāt savu ģimeni, aizstāvēt valsti, jo mēs esam Latvijas pamats un spēks. Tāpat arī cilvēka dzīve, kas liek mums pajautot, cik daudz gaismas manā dzīvē ir. Vai šai patīsi gaisma atspējot pasaulē, kur es dzīvoju, caur tivoku mīlestību, tādu labsirdību, atsaucējumu, izpaļēdzējumu, ījūtējumu, tivoku mīlestību. Un te ir gaisma, ar ko mums ir jopiepilda šai pasaulē. Darēsim to labu, lai Ukraina varētu izcēnēt šo cēņu un būt arī breiva.
Pavisam zemesardzes 36. Kaujas atbalsta bataljons akcijas gaitā izveidoja 130 ierakumu sveces, kuras tālāk atdos biedrībai Tavi draugi, lai tās nogādātu Ukrainā. Tāpat ierakumu sveces nākamnedēļ Rēzeknē lies arī 32. Kainieku bataljons. Savukārt 24. Februārī karavīri un zemesargi kopā ar iedzīvotājiem visā pasaulē vienosies klusuma brīdī un citos pasākumos, pieminot aizvadīto kara gadu kopš Krievijas iebrukuma Ukrainā.